Howdy, howdy, let's get f***ing rowdy. Jūs droši vien domāsiet, ko mēs šodien filmēsim, it kā tāds podcast izkārtojums un izskatā par šeit ceļu mājas. Bet īstenībā mēs šodien darīsim vienu lietu, ko mēs darījām arī pagājušajā kanālā. Mēs iznesīsim cauri savus draugus, savas paziņas, zvanīsim viņiem ar fake situācijām un skatīsimies, kā viņas to reaģēs. Mēs domājam, liek laiku netarēm, kurš sāks, kurš grib pirmais zvanīt. Kurš būs tas bad boy? Un es sākšu zvanu. Zibelē. Davai. Davai. Es ja īstenībā nekad mūžā neesmu zvanījis. Nu lot, visam pienāk pirmā reize. Halo. Halo. Ko dari? Guļu. Guli? Jā. Kroči, sorry, es tev netraucētu, ja nebūtu kaut kas svarīgs. Un tad. Kroči, man šodien uzrakstīja atceries Chris Brand, kurš skrien cauri dzīvē, viņš bija pie mums uz to strīmu. Jā. Viņam būs jauna dziesma. Nezinu, neskrien cauri dzīvē vai kā viņi tur sauksies, bet prikals tāds, ka viņš meklē meiteni priekš klipu, viņš ļoti gribētu tevi tajā klipā. Mani? Jā, viņš teica, ķipā, viņš teica, tā kā es tur domāju visāds variants, viņš teica, jums bija tā Zibele, un tā kā viņa baigi labi atbilst tam klipam, un es tā kā prasīju, kas tur būs tajā klipā ar šit. Kreši, visi it kā ir easy, bet tur ir viens kissing scene. Kissing scene? Jā, tur tā kā, ķipā, bez mazā ķipa tā dziesma ir kaut par mīlestību, kaut kas tāds, un it kā jūs esat pāris, it kā ir kaut kas problēmas, tad atkal jūs tā kā salapstat un kaut kā ar jūru vai ko tu uzmanīt, un bučiņi. Viņš tā kā, teica, ka viņš vislabāk gribētu tevi tajā. Es teicu, kaut ko samaksās ar viņš teicu, 100 eiro, bet, vajagais budžets nav, bet, es nezinu, viņš teica, vai es tev piedāvāju paprasu. Nu, ok, es piekrītu, jā. Jā? Mhm. Bučosies ar viņu? Tas ir biznes palik biznes, tieši tā. Tas ir nākošs svētdien. Ok, davai. Jā? A kur, tā kā, ķipā? Kur jūs bučosies vai kur filmēšana būs? Nu jā, ķipā. Viņš kaut ko minēja pa saulkrastiem, ķipā vienu lokāciju, vēl tur pa mēžu pastaigas, ķipā. Ok. Biezāk saģērbsies, uzliks kaut kāds austiņas, staigās, tur priecāsies un beigās būs kaut kāds strīts, varbūt tu sēdi mājās, kaut ko, es nezinu, tur bez mazē raudi, un tad atkal viņš uzrakstīja, jūs satiekaties, sabučojaties, kaut kas tāds, un visu laiku tur skrien cauri dzīve, es nezinu, kas par dziesmu būs. Labi. Jā? Ok, labi, davai, es jums pateikšu, ka jā. Jā, davai, čau. That easy. Ei, tu nu. Bet mani nešokē īstenībā galīgi. Jo meitenēm vienmēr tāds, kaut kur jāfilmēs, jāpučojas, tā kā pofiga vispār. No sotaciņa dabūs, tā kā. Sotaka par sotaku, biznes paliek biznes. Biznes ir biznes, jā. Viņa jau paņem kredžu, ķipa tagad. Jā. Tā man būs sotaks. Labi, sūkstīšu ātri. Tas ir tik grūti nesmieties, tā kā es, kad runāšu. Nē, bet, bļēd, uz cepuru nozīmē, reāli, cepuru nozīmē. Piekatīs visam. Akraši čau vēlreiz, viņš tomēr izvēlējies citu meiteni. Nē, Kreču Zibele, tu izturēji pārbaudi, mēs tikko taisījām prankolas un bez 100 eiro diemžēl paliki, bet nebūs tu nekāds klips, mēs to izdomājam un tā kā jā, lai tev, sorry, ka pamodināju, lai tev jauka svētdiena, davai, bye! Ok, who's next? Nu, es varu mēģināt zvanīt Daņilam. Davai. Daņilam? Daņilam, jā. Davai. Es nesāku trēkt. Ko es redzu? Ko es tagad redzu? Vai es redzu cilvēks, kuri tagad skatās šo video un nav uzspēruši subscribe? Ai. Vai tas ir labi? Nožēlojam. Tas nav labi. Nožēlojam vispār. Fui. Tāpēc lūdzu tagad, pirms mēs turpinam, iespiešu to subscribe podziņu, uzspiešu zvaniņu. Tas palīdzēs mums. Tas fliks nespiešu. Es redzu, ka viņš nespiešu. Viņš nespiešu. Uz tagad. Lūdzu, spied. Lūdzu. Pagad viens uzspiedā, tas otrs neuzspied. Spied tagad. O, ir. Es zinu, kur tu dzīvo. Tā meitene arī nespiež. Jā. Jā, labi, gruši, lūdzu saspiežam un turpinam video. Davai. Jau, vari runāt tagad? Dzirdi mani, jā? Jā, šteis te, tev pēdējās dienās Ingars nav neko stāstījis, tā kā runājis par kaut ko, es nezinu, kaut divienas lietas, neko vispār, ne? Vienkārši, es nezinu, šeit atbraucām uz studiju filmēt video, mēs ejam studijā un, mēs sākām tur pirmo pusstundu kaut ko parekordējam, viņš jau klauvē pie durīm kaut kas, un ienāk menti pēkšņi iekšā, divi. Kad viņi vispār neko man nesaka, neko nedara savāc Ingrana aizbraukt. Okay. Un, es nezinu, ko tagad, es viņu nevaru sazvanīt, tā kā viņa telefons neatbild. Jums ir kaut kāda info, varbūt tu kā ugundzēsējs zini, varbūt labāk, vairāk kaut ko, kāds viņa notiek, ko darīt. Tā kā brauks kādu iecirkni prasīt, kur viņa aizveda vai ko. Es ceru, ka šitais nav joks, bet, es nezinu, man nav bijis šitādas situācijas, kad... Viņš te nav neko stāstījis, tā kā, nezinu, kaut ko, varbūt viņam parādi vai kaut ko viņš darīs, vai es nezinu. Es nezinu. Pašu nezinu.
Vienkārši es tagad arī ko darīt, baibu guļ, baibu arī neceļ, neatbildes telefonu. Labi, mēs tepat viens iecirknis, tepat pie studijas netālu iet tur darīt kaut ko skatīties, es viņu zinu. Nu jā, nu tipam tuvākais iecirknis ir Matīs ielā. Nu jā, jā. Tā kā, bļa... tā kā es zinu. Nu, es nezinu, iet vienkārši čekot, un tad kā vispār notiek, tā kā viņi Latvijā ir tevi savāc, tev tā kā ārzemēs jāmaksā kaut kas, un tad tu izlaiž vai kā? Man nav ne jālasnes. Toršiņš šitais nav jokš. Nu nē, tā kā for real, es pats esmu, jā, es nekad dzīvē neesmu redzējis, kaut kas tāds vispār notiek. Jāsībē. Nu, bļa, es nezinu, nu, diecā būs, nu, es laikam iešu vienkārši tu iecirkt, es nezinu, skatīšos, kas tu notiek. Es vēl nevaru braukt, es nevaru arī stūrēt nekur tālāk, es drusku, nu, nezinu, bet es izdēju pār saliņus, tā kā. Vai tas notika šodien? Nu, kaut kādu, nu, 20 minūtes atpakaļ. Jāsībē. Nu, kad es nezinu, laikam, tas vienkārši ģērbjos, neju, tur nebūs, es nezinu, ko darīt tālāk, tas vienkārši taksim augšu. Uz citiem. Nu, es labi, gan jau, ka viņam kaut ko pateiks tur cerams, bet nu redzēs. Nā, okei, okei, labi. Davai, davai. Jā, labi. Labi, davai. Vot! Esi, bet vai... tu raksti viņam tagad, jā, jā, jā. Jūs čisti nejokojies. Es jau uzvinīšu labāk. Viņš šokā vienkārši. Jā, es zinu. Ko esi? Labi, mēs tev īstenībā apri... Jā, bet nu, sorry, jā, mums vajadzēja. Sorry, doj. Bet viņš tā kā... Šoska. Viņš tā kā, tā kā viņš vienkārši klusē, viņš domā tās atbildes, viņš ir šokā. Jā, jā, jā. Es vēl gaidīju, ka viņš pateiks, ka tas klauns izdarīja. Jā, jā, jā. Nu, bija grūti izspies kaut ko no viņa. Viņš mēģināja saprast, viņš mēģināja savā galvā saukt, kas varēja notikt un kāpēc un kur viņu atrast. Viņš došain jau stukoja plāns uz priekšu. Bet nu, re, Daņēla vismaz būtu kaut ko darījis lietas labā. Nākošais, kas zvanīs, viņš neticēs. Tagad viņš neticēs, jā. Nu, es ceru, ka mēs nenonāksim tādā situācijā vienkārši. Jā. Ok, tava daļa. Mans gājiens. Fuck, man ir bail, reāli. Nu ir tā, tikai jau nav darīts. Reāli, labi, man liek noskaņoties. Pagai. Tāds, jūs visi tur esat. Es nevaru. Ok, zvanam. Es zvanīšu savam brālim. Man ir jāčuks. Jā, tu esi mentanē. No. Čau, Kristofi. Čau. Kroči, blin, vispār es nevaru. Tev mamma blakus? No, jā. Tu mājās esi? Da. Kroči, neko nestāstu pagaidām vecākiem, bet šodien braucu darīšanās ar Teslu. Vakardienas biju, nu, bišķiņ iedzēru šodien, nu, tā kā izgulējos, nu, jutos normāli, bet, nu, bišķiņ bija tāda poha. Un, kroči, es sajaucu reversu ar drive-u, fucking vienkārši Mercedesā iep... Nu, tā, ka, nu, zin kā, tu gribi draivā spiest, un tev ir revers. Un es iebraucu Mercedesā, un tagad esmu iecirknī policijas. Es nezinu, man visdrīzāk vai atņems tiesības, man no augstdraiva vēl gaidu rēkinu, cik man piestādīs par mašīnu. Bet, karoši, es nezinu, naudu es sakabināšu, es nezinu, varbūt tev kādu pusotras tūkstotis kaut kur, nezinu, Renātam vai kam tā kā varētu būt. Man vienkārši, nu, kaut kur apmēram skaitīju pat no augstdraiva, varētu būt kaut kādas trīs štukas. Un, Man uzreiz, ka viņš drīzāk uz manu faktisko adresi sūtīs kaut kādu to vēstuli vai ko, un tev viņa būs obligāti jāpārtver no mūsu tā pasta, nu, kur mums tā paskastīti mājās. Nezinu, kaut ko tādu man vēl policija teica. Viņa vecākiem vispār zvanīs, tā kā, jo es, nu, es pilngadīgi, es negribošu to vecāki zinu, man teica vispār galvu noraus reāli. Es ļoti esmu pārbijusi, es nezinu, ko darīt. Es nezinu, kur man naudu raut vēl tā vēstule. Es nezinu, kaut kredītu ņemtu vai ko. Es nezinu, Kris. Nu, pagaidu. Vēl nav atnācis nekas no rēķins. Jā, bet man augstdraivis drīz arī sūtīs rēķinu, un te policijā, es nezinu, viņi konstatēja, ka pirmkārt man bija alkohola reibums. Tas Mercedes īpašnieks ir ļoti dusmīgs, jo, nu, tā kā, ņem, nu, ne bukta, nu, es esmu rīktīgi, jā. Iebraucu iekšā. Un jā, tur ļoti dusmīgs tas cilvēks. Bildes ir, jā. Bet nu man uzreiz viņš iz... Viņam visticamāk apdrošināšana tur sēs. A kas man būs? Nu, cik uzrādīja? Kas? Cik uzrādīja? Promilas? 0,3 kaut kur bija. Nu, tas... Bet... No 0,5 tikai kaut kas tur cipa var būt.
Nu, es nezinu, policija diezgan tā skeptiski skatījās, un viņiem bija tāds, nu, tā kā viņi man teica, nu, meitenīt visdrīzāk arī bez tiesībām paliks. Tāpēc. Es tās tiesības skatu, kad traka liku reāli par tādu stulbumu, vienkārši kā var drive un reversu sajaukt. Nu, mums steidzies. Nu, zin kā, nu, bieži vien sajūk reāli, ka tu jāsteidzies, tā kā. Bet viņi vispār neklaus, viņiem pilnīgi viena nalga reāli ir, ka tik naudu izsūkt. Es nezinu, kur es vispār saraušu, es nezinu, vai šo no vecākiem kaut kā varēs noslēpt. Nu, nē, es domāju, tur nebūs ko slēpt. Bet... Man tētis galvu noraus. Nu, kā noraus? Es nezinu. Jā, domāju, būs kaut ko. O tev ir kaut kāda naudiņa liek? No, es tikko pirms tu pazvanīji dzīvo, var dzīvokli samaksāju. Tikko pirms tu zvanīji. Tagad, es nezinu. Jo, nu, es uz sitienu neizraušu, tā kā, un, nu, tas ir ārprāts, tu zini, ka es vēl to dzīvokļu ņemšu martā reāli, tur man tur jāiemaksā štuka reāli, un es nezinu, šitais vispār, tā kā, nezinu, kaut kāds sniegs uz galvas uzskrat, nu, tīks stulbi vēl reāli, nu, vienkārši es nezinu, no tā vēst. Tu negribi pazvanīt? Viņam vakar cīņa bija, es nevaru tagad traucēt. No ko tie saka, ko, kāpēc tev jāsēž tur tagad? Nu, tāpēc, ka viņi tagad izpēta to lietu ar to Mercedes cilvēku runā un to īpašnieku, un tad viņi tā kā raksta to aktu reāli un visu pēc likumiem izrēkina un domās, ko ar mani darīt, un es tad sēžu tajā iecirknī reāli brasas. Zerņikā? Jā. Sipas. Labi, Krista. Es joku. Mēs ar rektu visiem filmu. Nu, čau, Kristap! Tu noticēji? Noticēji. Sorry. Nopietni, nā. Kristap, viss labi. Albert, nākošais, kad zvanīs, tad tas būs pa īstam. Jā, nu ceru, ka tā nebūs. Tā kā nedrīkst braukt dzērumā, es nebraucu dzērumā, bet... Tā nebija mana ideja. Tu saprati, es sāku pēc pārdomāt jau. Kur kredītu raud? Nē, atstaltuju pirkumu dzīvokli. Jēzus, sorry. Bet tas ir labi, redzu. Nu jā, es vismaz zinātu, Krista, ka tu man palīdzētu. Labi, Krista, mīlu. Ko es būtu filmēt vai ko? Mēs filmējam, jā. Ei, bīrši. Labi, nodod tiem pizdukiem sveicu. Nu jā, viņa tevi dzird. Labi, davai, mīlu, bučas, davai. Vai. Čau. Ok, Dievs. Tu vēl arī. Aktieru mākslu tā, sveika raudāšanas pēdējais. Raudāšana, ritī. Jā. Easy game. Jā. Nu, ok, līdz ar to mēs esam savus zvanus veikuši šodien, kā augstie zvani. Augstie zvani, jā. Bet ļoti veiksmi, visi nolendoja, visi palielam. Komentārus ierakstīt mīļāko zvanu, like, subscribe, obligāti subscribe. Obligāti. Pieskojam lāsmai. Pieskojam lāsmai, TikTokā, Instagramā, un tiekamies nākošajā video. Sūn!